Latvijā, protams, dienas lielā aktualitāte ir valsts prezidenta vēlēšanas. Nu, un burtiski dienu pirms valsts prezidenta vēlēšanām mūsu kolēģis Uldis Birziņš viesojās Rīgas Valdes Zālīša pamatskolā. Jā, viņš sestās klases skolēniem apvaicājās, kuru cilvēki viņi vēlētos redzēt prezidenta amatā un ko bērni paveikt, ja viņi kļūtu par valsts vadītājiem. Bērni atbildes sižetā turpinājumā. Rīgas Valdes Zālīša pamatskolas skolēns stāsta, ko viņi vēlētos redzēt Latvijas valsts prezidenta amatā. Kā tev šķiet, kurš varētu būt labs prezidents Latvijai? Es. Egils Levits ir diezgan labs, bet vislabākā bija Vairvīte Freiberga, teiksim tā. Kāds, kurš ir labsirdīgs, centīgs un gatavs mainīt Latviju uz labo pusi. Es domāju, ka Egils Levits ir. Šobrīd ir zināmi trīs kandidāti. Man liekas, ka Edgars Rinkēvičs varētu būt vislabākais. Raimonds Pauls un Kaspars Daugaviņš. Rinkēvičs, es domāju tā. Uldis Pīlēns. Kāpēc? Jo viņam piemīt visas vajadzīgās īpašības, lai būtu prezidentam. Es domāju, ka Edgars Rinkēvičs, tāpēc, jo viņam ir ļoti laba pieredze, viņš zina daudz valodas. Uldis Pīlēns. Kāpēc? Jo man izstāsts, ka viņš varēs ar citiem kontaktēt un būs labs prezidents. Man šķiet, ka Edgars Rinkēvičs. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir ārlietu ministrs un viņš būtu varētu labs. Kaspars Daugaviņš? Ja bērniem būtu iespēja kļūt par valsts prezidentu, viņi plānot paveikt šādas lietas. Paaugstinātu pensijas pensionieriem. Es gan jau uzlabotu visu ekonomiku, jo mums ir diezgan liela ekonomikas krīze. Mums vajadzētu arī samazināt inflāciju. Aizbraukt uz Havaju salām, kaut kur atpūsties. Paaugstināt algas skolotājiem. Un vispār cilvēkiem, kuri daudz strādā un neseņem kā atbilstošu algu. Ieviestu daudzas noteikumus, piemēram, kas ir taisīti ar dzīvniekiem, tā lai tajā apstādinātu, es zinu, kaut kādu dzīvnieku mocīšanu vai kaut kā tam līdzīga. Es palīdzētu Ukrainai ar to karu. Es mēģinātu palīdzēt mūsu ekonomijai. Paaugstināt daudziem kā skolotājiem, policistiem un tādiem darbiniekiem algas un sataisīt labus ceļus. Lai mājās nebūtu skolāniem jāmācās, jo parasti, ja skolāni mācās mājās, viņiem mājasdarbi, viņi bieži neizguļās un ir ļoti noguruši un ir arī nobeigi labais emocionālais stāvoklis. Uzlabot attiecības ar citām valstīm. Es domāju, es vairāk pievērstos skolām tādēļ, ka jūs varat paņemt no Google attēlus, piemēram, pirms 100 gadiem mašīnas bija daudz savādākas nekā šobrīd. Telefoni bija daudz savādāki, bet klases izskatās ļoti vienlīdzīgas. Nekas nav mainījies. Viņu atceltu visiem bērniem aizdarbus un vairāk labdarību vadītu. Es gan jau no sākuma, ja es, lai būtu 4 darba dienas un 3 brīvdienas, lai būtu vairāk laiks atpūsties. Es domāju, ka es palīdzētu bērnu namiem un ziedot naudu. Es noteikti uzlabotu Latviju visos veidos, kā es varētu un ieguldīt visu sevi tajā laikā, kamēr es strādātu. Uldis Birziņš, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.